Labdien, mans mīļais draugs. Draugs, tāpēc, ka esi kopā garā, tāpēc, ka lūdz. Arī es lūdzu par visiem, kas skatās šos te raidījumus, lai Dievs bagātīgi svētī tos, kas arī ziedo, lai visus ziedotājus Dievs bagātīgi svētī. Par to es lūdzu. Un es zinu, ka mēs esam vienas valsts iemītnieki, mēs esam Dieva bērni, mēs esam apžēloti, mēs esam ar vienu ticību. Daži saka, nu, tev ir sava ticība, man ir sava ticība. Ticība ir viena. Tā ir dzīva ticība, kas nākusi no Kunga. Tā ir tā uzticēšanās Jēzum Kristum, kurš mira krustā, kurš bija guldīts kapā, un trešajā dienā viņš augšām cēlās, lai attaisnotu mūs, lai būtu kopā ar mums, un lai mūs tālāk vestu, un lai aizvestu mūs līdz debesu valstībai. Un viņš ir devis mums varu savā vārdā. Tāpēc šeit, virs zemes dzīvojot, mēs varam dzīvot ar dzīvu cerību, dzīvot ar patiesu ticību un būt piepildīti ar viņa mīlestību. Tāpēc šodien mums pašiem nekā nav, bet viss labais, kā es bieži saku cilvēkiem, ja jūs kaut ko labu manī redzat, tad tas ir Jēzus. Ja jūs kaut ko sliktu redzat, tad tas vēl ir Andris. Bet Dievs strādā, Dievs mūs maina, jo viņa gars ir ar mums, jo mēs sakam, ka mums nav grēka, tad maldinam paši sevi, un patiesība nav mūsos. Tāpēc mēs atļaujam šai patiesībai kā gaismai iespīdēt mūsu sirdī. Un tad tur parādās vēl tas, kas ir netīrs. Bet Jēzus asinis mūs dara tīrus, atbrīvojot mūs no visas netaisnības, un darot mūs tādus, ka mēs varam mainīties, tad varam iet no spožuma uz spožuma. Tikai tad, kad mums ir atsekta seja, kad mēs bez maskām esam, kad mēs nākam un ar Dievu runājam garā un patiesībā. Un Bībelē teiks, ka Dievs tādus dievlūdzējus meklē, kas viņu tā pielūdz. Lai Dievs svētī, lai tu tāds esi pielūdzējis, lai tava dzīve ir no dienas dienā labāka. Tātad, lai tu aizmirstot to, kas aiz sevis, lai tu tiecies pretim mērķim, lai tu centies iepazīt viņu, kā tevi Dievs ir iepazinis. Tātad zināt viņu visos sīkumos. Tātad Dievs atklājumā dod man gudrības un atziņas garu, lai es labāk tevi izprotu. Tātad Dievs mūs to ir devis, jo viņš mūs ir atdzimdinājis no sava gara. Tāpēc šodien mēs runāsim par garu. Cilvēkam ir gars. Un šis gars ir mūžīgs, tātad tā ir tā garīgā miesa, ir fiziskā miesa, viņa ir laicīga. Garīgā miesa ir mūžīga, tāpēc nevēl teica, kas sēja miesā, tas no miesa pļaus pazušana, bet kas sēja garā, no gara pļaus mūžīgo dzīvību. Tad ļoti svarīgi, lai mēs sējam garā arī šis raidījums, tā ir sēšana. Šis vārds, un daudz saka, vārds, kas skan caur iedvesmām, iedvesmo, runā uz manu dzīvi, es saņemu atbildes, tātad tas ir stiprinājums priekš tā, lai es vēl varētu paiet kādu gabalu. Un Dievs caur to darbojas, tātad ļoti svarīgi, lai mēs esam atvērti Dievam, lai Dievs var mūs garīgi celt. Tātad ir kaut kas noticis ar šo te garu, kad cilvēks piedzimst, aug, viņā ir miris gars. Tātad, ja cilvēks nav saskārējis ar Dievu, ja viņš nav piesaucis Jēzus vārdu, šis gars ir nomirs, tad viņš ir aizvērts. Bet tad, kad viņš piesauc Jēzus vārdu, saka, Kungs Jēzus, piedod man mans grēkus, es atzīstu tevi kā savu patieso glābēju, ienāc manā dzīvē un tālāk vadi, un notiek šī atdzimšana. Tātad, šis gars mirušais paliek dzīves. Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļā no 1. Līdz 10. Pāntam. Tāda pats Jēzus Kristus apliecina šo te patiesību. Bet tur bija kāds cilvēks no farizējiem vārdā Nikodēms, jūdu valdības vīrs, tas nāca pie Jēzus naktī un sacīja viņam, Rabi, mēs zinām, ka tu esi mācītājs no Dieva nācis, jo neviens nevar tādas zīmes darīt, kā tu dari, ja Dievs nav ar to. Ja es atbildēju, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzims no augšienes, neredzētam Dieva valstības, tātad Jēzus tā kā koncentrē viņu uz galvenā, ka liekas ne pa tēmai viņš reiz viņam atbild, bet viņš grib pateikt, kas viņam tagad ir vajadzīgs. Un viņš saka tā, Nikodējums saka viņam, kā cilvēks var piedzimt vecs būdams? Vai tad viņš var atgriezties savas mātes miesās un atkal piedzimt? Jēzus atbildēja, patiesi, es tev saku, ja kāds neatdzimst ūdenī un garā, netik tam Dieva valstībā, kas no miesas dzimis ir miesa, un kas no gara dzimis
ir gars. Nebrīnies, ka es tev esmu sacījis, tev jāpiedzimst no augšienes. Vējš pūš, kur gribēdams, un tu dzirdi viņu pūšam, bet nezinu, no kurienes viņš nāk un kurp viņš iet. Tāpat ir arī kvienu, kas piedzimst no gara. Nikodējums atbildēja un viņam sacīja, kā tas var notikt? Jēs atbildēja un viņam sacīja, tu esi Izraēla mācītājs un to nezini? Varbūt arī tu šodien ej draudzē ilgus gadus, ej baznīcā un jautā, kas par piedzimšanu no augšienes? Es takšu sen esmu kristīts, iesvētīts, baznīcā eju un nosēžu to laiku, kas ir jānosēž, kaut kādas lūkšanas noskaitu, dziesmiņas padziedu, bet gribu pateikt tev šo patiesību arī Nikodējums, ticēja Dievam, bet viņa dzīvē nebija noticis šis svarīgais fakts, viņš nebija atzimis vēl no Dieva gara, nebija piedzimšana no augšienes. Un viņš saka, Jēzus, ja nepiedzims no augšienes, tev neredzēt un neieiet debesu valstībā. Nevienu negribu biedēt, bet gribu, lai atvarās tavas acis, lai tu saprotu to, ka tavā dzīvē jābūt šim garīgajam pagriezienam. Ko nozīmē grēksūds? Tas ir būt pagrieztam uz 180 grādiem. To dara Dieva gars. Tātad tu sāc slāt pēc Dieva vārda. Tas ir arī, ka jāatdzimst no gara un no ūdens, tātad no Dieva vārda. Tātad cilvēks, kad viņš atdzimst no Dieva gara, viņam ir pavisam cita būtība. Tātad es parasti to cilvēkiem stāstu, ka, piemēram, paņemot divus baloniņus, ja, gaisa balons, un vienu tu atlaid, kad viņš ir piepildīts ar gāzi, viņu paceļ uz augšu. Parastu ar gaisu piepildītu baloniņu atlaid, viņš nokrīt lejā. It kā liekas divi vienādi, bet ir pavisam savādāk iekšēja būtība. Tāpēc cilvēki, kad nāk uz draudzi, daži saka, es nevarēšu negrēkot, es tik un tā dzīvošu, kā es dzīvoju. Es saku, jā, mēs jau paši nevaram. Tāpēc Jēzus ir atnācis un ir devis mums savu dabu. Tātad ir šī iekšējā daba, jaunā daba. Jo rakstīts, kas ir Kristus, tas ir jauns radījums. Ko nozīmē jauns radījums? Tas nozīmē, ka tevi ir tagad dievišķā daba. Daži saka, wow, ko tu runā? Jā, tā ir dievišķā daba, kura faktiski nevar grēkot. Tad mans gars negrēko. Viņš ir dievišķs. Un arī 2. Pētera, 1. Nodaļā, 3. Pantā, par to lasam. Mums jau viņa dievišķais spēks ir dāvinājis visu, kas vajadzīgs dzīvībai un dievbībai, tādziņā, kas mūs ir aicinājis ar savu godību un spēku. Ar to viņš mums ir dāvinājis ļoti lielus un dārgus apsolījumus, lai jums ar tiem būtu daļa pie dievišķas dabas. Jums, kas esat izbēguši no tā posta, kas kārību dēļ ir pasaulē. Redzi, šai trešajā pāntā ir rakstīts, ka viņa dievišķais spēks mums ir dāvinājis. Un dāvinājis ir visu priekš tā, lai būtu mums dzīvība un lai mums būtu dievbība. Tāda, lai mums būtu Dieva atziņa. Un tālāk ir teikt 4. Pāntā, ka viņš mums ir devis ļoti lielus un dārgus apsolījumus, lai jums ar tiem būtu daļa pie dievišķas dabas. Tātad mums ir daļa šodien pie dievišķas dabas. Jo tas, kas ir atzīmis no Dieva gara, viņš ir savienojies ar Dievu, lai zinātu to, kas ir Dieva sirdī. Un kad mēs lasām par to, ka nav redzējis acis un nav dzirdējis auss, un neviena cilvēka prātā nav nācis, un daži saka, nu tas ir tas, kas būs tur debesu valstībā. Kad mēs nonāksim, mēs ieraudzīsim tās skaistās ielas un daudz ko tur sākam stāstīt. Bet rakstīts, bet Dievs mums ir atklājis ar savu garu. To mums Dievs ir atklājis. Tad Dievs dod mums atklāsmi šodien par sevi. Dievs šodien dod atklāsmi par to, ko mēs šodien jau gaidam, ka ir šī debesu valsts, tad mēs varam jau baudīt. Tad mēs esam baudījuši, ka Dievs ir labs. Kā tas ir iespējams? Tāpēc, ka Dievs ir gars un arī es esmu gars. Tātad caur to es šodien esmu pie šīs dievišķās dabas un caur to, kā šeit tālāk ir rakstīts, ka mēs esam izbēguši no tā posta, kas kārība dēļ ir pasaulē. Tad mēs esam jau izbēguši. Kad mēs atrodamies Jēzū Kristu, kad mēs staigājam garā, tad mēs redzam, ka ir uzvara par šo te veco grēcīgo dabu. Ja mēs šo te garu barojam, ja mēs staigājam garā, ja mēs domājam par mūsu kungu, esam attiecībās ar viņu, lasam Dievu vārdu,
zini to, ka šī jaunā daba, viņa iet augumā, viņa paliek arvien stiprāk. Tātad mēs neborojam šo te veco dabu. Tā vecā daba, kura ir no Ādama, viņai nav jābūt šodien kā dominējošai. Tāpēc tas kungs ir teicis, ka mums ir doti šie te dārgie apsolījumi, par ko mēs arī kādu laiku atpakaļ runājam, lai mums būtu šodien dievišķa daba, lai mēs varētu būt ar Dievu savienot un lai Dievu prāts varētu piepildīties caur mūsu dzīvi. Tātad Dievs lieto mūs, kas esam atzimuši no viņa gara. Mēs esam viņa šodien miesas locekļi. Tātad Dievs darbojas kā mūsos, tā arī caur mums. Mans mīļais Dievs, tu zini, vai šis cilvēks ir atzimis no tava gara, vai viņš ir savienojies ar tavu dievišķo spēku, vai svētais gars ir nācis viņa dzīvē un ir notikusi šī brīnišķīgā augšām celšanās no mirušajiem. Es tev ļoti lūdzu svētī, ja tas nav bijis, lai viņa gars atdzimst no tava gara. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, lai notiek tas brīnums, ko cilvēks pats nespēja, lai atdzimst un lai viņš var dzīvot un lai viņš var baudīt attiecības ar tevi, lai viņš var augt ticībā, lai viņš var izprast garīgas lietas. Un tu teici, ka garīgas lietas spēj izprast tas, kas ir garīgs, un garīgs ir tikai tas, kurš ir atdzimst no Dieva gara. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdzi, svētī, un lai šī cilvēka dzīvē nāk liels pārmaiņas, un lai to izdara svētais gars tagad pat. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, darbojies viņa dzīvē, darbojies, Dievs, viņa garā, lai notiek pārdabiskais priekš tavas slavas. Es pateicos tev, mans Dievs, paldies tev, ka tu esi tas, kas visu mums dod. No tevis nāk viss. Slava tev, lai piepildās tavs vārds, ko tu esi teicis. Paldies tev par visu. Tēvam, dēlam un svētajam garam. Āmen. Lai Dievs svētī tev. Visu labu.